Lai gūtu zināšanas neformālā gaisotnē, caur spēlēm un rotaļām brīvā dabā meklējot veidus, kā pilnveidot mācību procesu, jau 5. Gadu Madonas pusē norisinās starptautiskā rekreācijas sporta veidu vasaras skola. Tās iniciatori – Latvijas un Polijas sporta pedagoģijas augstskola mācību spēki. Aizvadīto gadu garumā nometnēs pulcējuši vairākus simtus dalībnieku no dažādām pasaules valstīm, kas praksē pierādījuši ar vien pieaugošo neformālās izglītības nozīmi Eiropā. Mācību spēki kopā ar studentiem mācās un nojauc visus režus, un šādā veidā mēs mācāmies viens no otra. Vecākā paaudze mācās no jaunākiem un jaunākiem no vecākiem. Šajā skolā nav noteikta garuma lekciju un neviens nedala, kurš ir pasniedzējis un kurš students. Kā uzsver viens no vasaras skolas organizatoriem profesors Juris Grants, tā arī ir neformālās izglītības būtība – mācīties un papildināt vienam otru. Starptautiskā vasaras skola ir inovācija, jo mēs esam izveidojuši konsorciju no 5 Eiropas augstskolā un veicinām neformālās izglītības attīstību Eiropā. Vasaras skolā ir tā, ka nodarbības un lekcijas tas ir ļoti vērtīgi pie visiem studentiem, bet manuprāt, un studenti droši vien piekritīs, ka vērtīgāk ir tas laiks, ko mēs pavadām kopā. Sarunās, pārunās, daloties ar pieredzi. Šogad skolas dalībnieki lielāko uzmanību pievērsuši jaunam sporta veidam parkūram, kas kļūst arvien populārāks aktīvo pilsētnieku vidū, jo paredz fiziskās aktivitātēs izmantot pilsētvidē rodamos objektus. Jauns veids, lai jauno paudzi izvilktu, būtībā ir, kad tendences 21. Gadsimtā ir, ka lielākā daļa iedzīvot, ko tajā Latvijā dzīvo pilsētās, un lai bērnus izvilkt ārā brīvā dabā šīnī gadījumā nē, bet uz ielas un sporta laukumos, un lai bērni varētu nodarboties ar šo te veidu, izmantot kāpnes, izmantot dažādus paaugstinājumus, izmantot margas. Bet tas nav bīstami? Nē, un mācību spēks mums to stāstīja un rādīja kādā veidā šo sporta veidu veidot kā ļoti aizraujuši. Kā citkārt, arī šoreiz dalībnieki daudz ceļoja pa Madonas apkārtni, vācot senus priekšmetus, pētot apkārtnē raksturīgās spēles un rotaļas un līdzās iegūtajām profesionālajām atziņām katrs no ārvalstu dalībniekiem iepazīst arī Latviju. Esmu piedalījies katrā vasaras skolā un katru reizi kļūstu ar vien bagātāks. Tās ir teorētiskās un praktiskās zināšanas, ko šeit gūstu, kā arī esmu gandarīts par to, ka esmu iepazinis Latvijas dzīvi un kultūru. Tālākais vasaras skolas dalībnieks šogad ir students no Dienvidkorejas. Lielākais izaicinājums viņam bijis garais pārgājiens ar velosipēdu, savukārt citiem vispievilcīgākā šķitusi Latvijas lauku ainava. Mana labākā pieredze bija 40 km garais pārbrauciens ar velosipēdiem. Iepriekš to nekad nebiju darījis, un man tas bija diezgan grūti. Bija lieliski sastapt jaunus cilvēkus, draugus un ļoti labi gūti jaunu pieredzi manām fizioterapijas studijām. Vislabākais, manuprāt, bija parkūrs, ka mēs trenējāmies kopā ar pasniedzēju no Zviedrijas, un vēl man patika būt Latvijas augstākajā virsotnē. Aizvadītajos 5 gados paveiktais ir apkopots ne tikai dalībnieku prezentācijās un metodiskajos materiālos, bet arī atsevišķā izdevumā, kas atspoguļo katras nometnes aktivitātes un galvenos rezultātus.